Šķiet, kaut kur jau dzirdētais teiciens – traks kalns, traki braucēji, traki auto ir tas, kas tā īsteni raksturo autotraku Gaiziņkalnā. Mums blakus ir Juris Stradiņš. Staki lūdzu, kas ir tas, kas liek jau 10. Gadu organizēt patiešām šādu traku pasākumu? Tas pirmajā jūsu tekstā nepieminētais – trīs traki bija, vēl ir traki organizatori, kas nu, kaut kā mēģina to savu dzīvi izpušķot un uzmundrināt un to pašu, kā saka, piedāvāt pārējiem. Šis ir jau 10. Gads, kad adrenalīna cienītāji Latvijas augstāko virsotni mēģina iekarot traucoties tajā ar automobiļiem, motocikliem, kvadracikliem, pat traktoriem. Pasākuma odziņa būs 4x4 mašīnas, bet tikai sporta mašīnas, sporta riepām, sporta radzēm, nu, saucamās visas raķetes. Arunājot pa dalībniekiem, nu, iepriekšējā klasē redzēju visus iepriekšējā gada favorītus, kas ir bijuši, nu, viss spicākajā ir klāt. Nu, tās saucamās motora galvas, ja, mums Latvijā ir daudz, azars ir, vēlme ir, nu, tad ir tikai jādara. Cīņā starp motoriem un Gaiziņa stāvāko slēpošanas trasi Golgātu daļai spēkratu tomēr nācās piekāpties. Lielākās skatītāja ovācijas, protams, tiem braucējiem, kuri kalnā devās tā teikt uz pilnu banku. Gaiziņš iekarots, jā. Pirmo gadu viss notiek, viss ir vietās, mašīnai motors ir vietā, viss notiek. Vēl otrais brauciens priekšā ir ar sporta riepām. Kā bija? Grūti, viegli, elementāri, kā pašiem šķita? Ziniet, pat kaut kādā brīdī grūti saprast, kā ir. Tur viss iet pa gaisu, sniegs iet pa gaisu, gāze grīdā un ķer tikai stūri, ķer ceļu un maus. Mēs atbraucām no Latvijas otras puses, kur visu laiku ir zaļa zāle. Un ļoti ilgi gaidījām, sagaidījām ziemi. Īsti mums tas pasākums nesanāca kā plānots, jo galvenajam pilotam radās nelielas veselības problēmas, bet Zigmunds izglābs situāciju. Un kopīgajiem spēkiem es domāju, ka mēs sasniegsim ļoti labu rezultātu, jo nu, mēs neatbalstam piedalīties. Piedalīties tas ir tāds zaudētājs auklis, jo nu, mēs ejam uz uzvaru viennozīmīgi, jā. Ko nozīmē izglābt situāciju? Nu, draugs saslims, mēs bija atbraukuši, tā kā vajadzēja jau braukt, tad tāds gabali no Ventspila mēs braukuši. Un tad kādam bija atķerās pie ragiem, nu, tad ņēma un izbraukt. Pirmoreiz? Pirmoreiz, vispār šī pusē pirmoreiz. Un kāds sajūts? Nu, jums ir ziem. Pēc mums tāds nav, mēs braucam skeitis, kāds vispār sniegs izskatās. Ekskluzīvi. Sajūtām piepildīta diena nevien braucējiem, bet arī līdzjutējiem. Kādam autotraks ir jau ikgadēja izklaide, cits atbraucis pirmoreiz. Es godīgi esmu pirmoreiz. Es personīgi, ja? Bet, nu, nezinu, man pirmie iespaidi ir patīkami. Nav tā, ka nepatiktu vai kaut kādu. Viņš ir 10. Gadu. Jā, viņš ir 10. Gadu. Kas liek 10. Gadu pēc kārtas braukt uz šeieni? Un kas, ko te ķerat? Es atbraucu 11. Gadu, jo šeit ir vienīgā vieta, kur var dabūt ziemu. Skatoties pašam, negribas arī piedalīties un liest augšā? Nē, nemaz. Es nekad šeit nebraucu augšā. Kādēļ? Bail. Īstenībā tā, ka šis pasākums apvieno visu kopā ģimeni, jo esmu kopā ar visiem bērniem, žnotiem, un ir ļoti patīkams sajūtas viennozīmīgi, un tas adrenalīns. Mēs gan mēģinājām pa citu pusi uzbraukt augšā kalnā, lai neparādītu šeit, ka nevaram to izdarīt, bet tas tiešām ir ļoti, ļoti grūti. Autotraks Inetā ir viens no ziemas iemīļotākajiem pasākumiem, uz kuru ik gadu braukusi pat Anglijā dzīvojot. Savukārt trenāram no Preiļiem vislielākais prieks par kolēģu uzvaru. Tie baigi labojas pasākums, jā, mēs atbraucam no Preiļiem. Kolēģis atbrauca, viņš pagošu, ka sacīja, ka visus džipus var viņēt. Šogad atbrauca ar džipu, viņš viņēja, jā. Nokažot, kuru klasi vajag viņēt, viņš viņēs, vienolga, kuru vajag viņš atbrauks viņēs, jā. Pasākums super, laikams to, ka super Gaiziņā komanda ir pasarūpējušies par snīgu. Skatītojiem ir super apstokļi, jā, viss mēs tur dasas cāpam, sašliku cāpam. Viss kā ir noteikti, sacīdzības noteikti, joprojām mēs arī, jā, toļāk baļēt, viss notiks. Super, jā, absolūtais uzvarētājs džipu klase, Ārnis no Preiļiem, jā, super! Kam ir jābūt? Pašam profesionālam vai autiņam tādam krūtam? Kas ir nosacījums, lai vinnētu? Ai, tur jābūt tam domas spēkam, gribai un, nu, ai, uz priekšu tad būs. Pagājušajā gadā biju kā skatītājs, atbraucu, paskatījos,
skatos, ka tie džipi paslābi brauc, domāju, jābrauc pašam, atbrauc un tā sanāca. Septiņās disciplīnās kopumā startēja 187 dalībnieki. Kausa ar pasākumu organizatori, lai arī tā tapšanā jāiegulda milzīgs darbs, rekordlielais dalībnieku un apmeklētāju skaits liecina par to, ka autotrakam gaiziņā ir jābūt arī nākamgad. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.